Re, viss ēters ir te! Nu, mēs jau māsiņas! Cik mēs gadus jau Egliņi klausies? Mēs jau pats nevaram atcerēties, kad mēs pirmo reizi spēlējām, tas bija spīķeros. Kamermūzikas atskaņošana pieprasa lielu paļāvību vienam uz otru, jo tā ir saruna, kurā saprotas no pusvārda. Kamermūzikas jūšanas smalkums atklāja pianiste Agnese Egliņa un čelliste Guna Šnē. 17. Decembra koncertā spīķeros bija ilgi atskaņot kamermūzikas zelta repertuāru. Nav tāda ļoti tipiski spēlēt čelistiem Rosini mūziku, jo viņam ir 39 operas, jā, un tieši viens maziņš skaņdarbiņš čelā, bet tieši šo skaņdarbiņu mēs gribējām tā izvilkt saulītē. Martinu variācijas par Rosini tēmu ir tik skaistas kā Ziemassvētku laiks, un darbs atgādinās par slavenā itālieša Rosini 230. Jubilēju. Šeit ir tāda maza sacīkstēšanās, kurš kuru un kuram tur tā galvenā tēma un kuram galvenais motīvs. Un man liekas, ka Martina ir fantastiski, asprātīgi, dzīvespriecīgi un tāds koncerts noslēgums ar tādu šampanieša burbulīti. Skanēs arī Johannesa Brāmsa kameramūzikas šedevrs, sonāta čellam un klavierēm fā mažorā. Veselisks miers, tajā pat laikā tāds bērnišķīgs prieks par šo pasauli, par sniegu, par salu, par absolušu degunu un tas viss kopā, man liekas, arī šajā Brāms sonātē. Tur netrūkst kaislības, romantisms un tāda jūsma, bet ir arī tāds bērnišķīgs naivums kaut kādā brīdī arī. Kā kontrasts iecerēt rētā atskaņotā Pētera Vaska pirms tajā pusgadsimta komponētā partita čellam un klavierēm. Tolaik Vasks vēl bija konservatorijas students. Un darbs ir piepildīts ar jaunības trakumu. Šeit netrūks gan šis skaudrums, gan šis dramatisms, gan arī tas dvēseliskums, līdzjūtīgums, tāda Pēterim Vaskam raksturīga lūkšana par cilvēkiem, lūkšana par dvēselē. Liekas, ka mūsdienās komponists tur trako un spēlē visādas klāsteres. Būtībā viss 70. gados jau bija, un Pēters Vasks jau to jau savā darbā bija iekodējis. Mēs vienu otrā ik pa laikam varam parādīt tādas jaunas gaismēnas un jaunas mazas taciņas, varbūt, kas ved nedaudz pa labi vai pa kreisi, un uzticēties viens otram un ļauties, tā teikt, kopā veidot šo sarunu. Pianistes Agneses Egliņas un čellistes Guna Šnē kamermūzikas koncerts stāstnieks un dažādu muzikālu laikmetu apvienotājs būs muzikologs Orests Silabrietis. Koncerts izskanēs ciklā Eiropas Ziemassvētki. 17. decembra vakarā spīķeru koncertzālē. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.